Lai mazinātu rindas, kas veidojas uz iespēju vecumdienas pavadīt pansionātā, Madonas novada pašvaldība 2 gadu garumā pārveidojusi un pielāgojusi pansionāta vajadzībām bijušo Mārcienas pirmskolas izglītības iestādes ēku. Šobrīd vērienīgie darbi ir beigti un novada lielākais un modernākais pansionāts ir svinīgi atklāts. Līdz ar labklājības ministru, pašvaldības pārstāvjiem, būvniekiem un personālu, lielākais gandarījums tomēr ir pašiem sirmgalviem. Kā tad ir jaunajās telpās? Vairāk man nav ko teikt. Jo, vairāk nav ko teikt. Ļoti pozitīvi. Iekārtojums, labi iekārtojums un nu, vispār dzīves apstākļi, kā lai pasaka, dzīvošanas apstākļi, tāpatās saistībā ar ēdināšanu. Vēl te nav pierasts, pagaidi, lai būs vasara, kad iepazīsimies, tad toreiz, tagad mēs vēl riktīgi nepazīstam, nevaram neko pateikt. Nav jau slikti šitai ļoti labas visas ir māsiņas, visas apkalpotāji, visi ļoti labi ir. Ēsti dot siltuma ir, es domāju, ka labi. Man ļoti patīk. Vispār viss tas izdarīšana man ļoti patīk. Es jau tepat Madonā dzīvoju. Nesu nekāda svešniece. Iepriekš pansionāts atradās Madonas slimnīcas telpās un mediķu tūms senioriem šķita kā viena no priekšrocībām. Taču arī Mārcienā visa nepieciešamā medicīniskā aprūpe un speciālistu piesaiste tiks nodrošināta. Sākumā bija diskusijas par to, vai Mārciena ir labākā vieta, vai pie slimnīcas varbūt nebūtu labāk, bet domāju, ka nu, kopumā tas viedoklis ir mainījies. Un nu, pat jau, kad mēs varam vaļā šo iestādi, tiek sagaidīts ar tādu prieku, ar pozitīvām emocijām, un tas ir ļoti svarīgi. Modernās un labiekārtotās istabiņās varēs uzturēties 61 klients. Istabiņās smagi slimiem cilvēkiem ir trauksmes pogas. Savukārt lifts piemērots arī guļošo cilvēku pārvadāšanai. Kaus ar labklājības ministru šādi realizēts projekts ir nevien novada, bet valstiska līmeņa aktualitāte. Sabiedrība noveco, un es domāju, ka tas process ies arvien dziļāk un tālāk. Šāda aprūpes centra būs nepieciešama arvien tālāk un vairāk. Un arī profesija kā aprūpētājs nākotnē arī būs ļoti pieprasīta. Madonas novadā šobrīd ir 4 pansionāti, taču kopumā nepieciešamais vietu skaits līdz šim netika nodrošināts. Mums bija 2 iespējas. Vienu mēs paši veidojam kādu jaunu iestādi, vai mēs maksājam citām pašvaldībām sastarpējos norēķinus par šiem iemītniekiem. Mēs domājam, kāpēc gan nē. Mums bija ļoti laba ēka, kurā bija skaidrs, ka šī funkcija iet iekšā. Mums bija cilvēki, kam tas ir vajadzīgs. Atradām resursu, pielietojumu un šo izdarījām. Kā uzsver Agris Lungevičs, kvalitatīvas vecumdienu pavadīšanas iespējas nodrošināšana ir sava veida izaicinājums arī pašvaldībai. Iekārtojot pansionātu, domāts par maksimāli augstvērtīgāka pakalpojuma nodrošināšanu, un tas nav palicis nepamanīts. Tas, kas ir izdarīts, ir brīnišķīgi, ir radīti labi apstākļi priekš senioriem šajā namā. Šeit mēs varam pateikt, ka tas ir pilnībā Eiropas līmenim atbilstošs aprūpes centrs. Iekārtojot pansionātu, padomāts arī par zaļās zonas un lapenīšu izveidi, ņemot vērā senioru vēlmi darboties, jau šobrīd plānoti pirmie filmu un bilžu skatīšanās vakari. Ļoti liela daļa no viņiem ir dzīves spējīga, dzīves priecīga, un viņi var darīt visu ko. Pensionāru klubiņi zinu, ka Mārcienā ļoti aktīvi darbojas pensionāru kustība, viņi dzied, dejo, lik kopā šo kultūras sadaļu, lai tā dzīve kūsā, un šeit pāri ielai skola, bendās, nu tas tāds dzīves centrs Mārcienā pilnīgi noteikti. Jauno pārmaiņu realizēšanai Madonas novada pašvaldība ņēmusi aizņēmumu valsts kasē. Kā uzsver atbildīgās amatpersonas, šis ir vērienīgākais sociālais projekts Madonas novada pastāvēšanas vēsturē.